Re, viss ēters ir te! Un ko, bet tagad gan tādai atālpai mazliet par skaisto. Jo skaistais tiešām iedvesmo, skaistais ļauj novirzīt domas un visu laiku jau nevar tikai par nopiet. Izstādi, par izstādi un par to vairāk stāstu mūsu kolēģi Ilze Skudeli, ko sazināmies. Labrīt! Ilze, vārds tev! Labrīt, jā, gan par izstādi, gan arī par apaļus jubilejas svinībām. Proti, Latvijas Mākslas akadēmijas dizaina nodaļa svin 60 gadu jubileju. Un kā jau minēju, gan par jubilejas programmu, gan arī par izstādi, kurai visai tāds intriģējošs nosaukums – dizaina virtuve. Un par virtuves aizkulisēm man šorīt varēs pastāstīt Maija Rozenfelda, grafikas dizaina apakšnozares vadītāja, un Ervins Pastors, Latvijas Mākslas akadēmijas dizaina nodaļas pasniedzējs. Labrīt! Labrīt! Maija, vispirms jau tad jautāšu jums gaidāma apaļa jubileja, bet dizaina nodaļa pirmsākumos bijusi kā rūpnieciskās mākslas nodaļa. Kā šī te nodaļa tad ir augusi, attīstījusies un kāda tā ir šobrīd? Jā, nu manuprāt, tas vienmēr lielākais izaicinājums ir bijis tieši iet līdzi laikam un noteikti. Tajā brīdī, kad dizaina nodaļa tapa, tas bija tieši šis rūpnieciskais dizains, bija ļoti plaša ražošana, šie te mūsu varētu teikt, pirmsācēji, jā, mūsu nu, tādi tēvi dizaina daudz strādāja ar to, kas bija aktuāli tieši tajā laikā automobīļu dizains un lietu dizains tieši tam brīdim. Un, protams, tas izaicinājums ir bijis vienmēr iet līdz laikam un skatīties, kas tad ir tas aktuālais, un es teiktu, mēs esam izauguši no vienas, divām šīm te nodaļām uz jau šobrīd piecām apakšnozarēm dizaina nodaļā. Tā kā... Kādas jaunas speciālitātes var apgūt dizaina nodaļā? Jā, nu, droši vien, ka tas viss lielākais, ar ko mēs šobrīd skatāmies, ir tieši, ko nozīmē produktu dizains mūsdienās. Tas mums ir tas lielais jautājums. Un nevēlti arī līdz ar to skatāmies arī nemateriālā dizaina formas, kas ir vairāk, teiksim, pakalpojumu dizains, kas ir noteikti jaunākais šobrīd, kas mums ir piedāvājumā, ja tā var teikt. Bet, jā, arī dažādas citas tieši šīs dizaina formas, kas nav tas tradicionālais, bet vairāk, kur mēs skatāmies jau uz stratēģiju dizainu, uz jā, dažādām, nu, teiksim, procesiem, struktūrām un tam līdzīgi. Jā, jūs jau pieminējāt, ka dizaina nodaļa laika gaitā ir gājusi līdz laikam. Par modu mēdz teikt, ka tā ik pa laikam atgriežas. Kā tad ir ar dizainu? Es teiktu, ka dizainā ir savas lietas, kuras vienmēr būs aktuāls, vienmēr mums būs vajadzīgs šis te vienotais galds, pie kura nākt kopā un kopā strādāt, un tiešām dizains vienmēr būs vairāk arī par to procesu, kā tad vispār lietas notiek. Tas nav tikai par to, ka mēs noliekam beigās uz galda smuku šķīvīti, un tas lūk ir dizains, mēs pilnīgi noteikti gribam daudz vairāk runāt par to, kā tad tas ir tapis, kā tas ietekmēs cilvēkus apkārt, kā tas ietekmēs ražošanas procesus un jā, kā tas liks kādam aizdomāties par kādām būtiskām lietām. Kā esat iecerējuši 60 gadu jubilejas svinības? Jā, nu es jau tā īsti pieminēju tieši šo te galda aspektu. Arī tas mums ir ļoti simboliski šajā reizē, kur nu, arī mēs šeit šobrīd stāvam pie liela galda, kurš patiesībā jā, ir tāds simbols kopā nākšanai un kopā darīšanai. Un šis vēstījums par dizaina virtuvi, tā galvenā doma ir par to, ka jā, mēs tā tad negribam runāt par dizainu kā par smukumu lietu radīšanu, bet vairāk par to, kā tas vispār top, kas ir tas, kas ir vajadzīgs. Un tiešām ļoti simboliski, es teiktu, tieši arī par to nākšanu kopā arī šajā laikā. Jā, tātad šodien tiek atklāta izstāde, happenings, dizaina virtuve. Kādi tad virtuves darbinieki rosīsies izstādē? Jā, nu tie būs galvenokārt mūsu absolventi, studenti, tātad dažādu jomu dizaineri, gan modas dizaineri, gan grafikas dizaineri, produktu dizaineri, un tad līdz ar to nāks šeit. Darbosies domās arī par to, kā šajā laikā dizaineris var būt, teiksim tā, noderīgs. Un būtiska lieta ir par to, ka mēs aicinām tiešām arī domāt dalībniekus, kā iespējams ar to, ko viņi radīs. Viņi var atbalstīt gan arī šo te Ukrainas situāciju. Un mūsu kolēģi daži pat ir jau sarūpējuši kādas lietas, kuras
papildinās ziedot LV arī šo te kopējo fondu. Ervīne, jūs esat pasniedzējis un var teikt tādā vistiešākajā kontaktā esiet ar jauno paudzi. Kā jūs raksturotu, kādi ir Latvijas Mākslas akadēmijas dizaina nodaļas studenti? Es domāju, ka es raksturotu viņus kā ambiciozus, talentīgus, varošus, studēt gribošus un piedalīties aktīvi visos dizaina procesos, gatavs jaunos topošos profesionāļus. Tātad triju nedēļu laikā darbosies gan studenti, gan arī pasniedzēji. Kāds tad gala rezultāts ir gaidāms un kad tas būs? Vai variet ieskicēt jau nelielu ainiņu? Tas man, es domāju, ka tā ir galvenā intriga priekš mums visiem. Ļoti precīzi to nevar ieskicēt, tas būs radošs process, tāpēc arī šī provokācija vai ideja pa virtu, kad citreiz var kaut kas arī piedegt un varbūt nu, netiek servēts uz galda, bet cerams, ka viss veiksies labi un tad tas būs tas ciemiņu un darboņu rezultāts, ko varēs beigās apskatīt. Un jāsaka tā, ka nevajadzētu nākt ar tukšiem vēdriem uz izstādi un notikumiem ne, ar domu, ka te notiks tāda liela ēdināšana, bet tas ir domāts pārnestā nozīmē ar šīm te dizaina idejām un pieredzi un dažādām lietām, ko dalīsies šo te notikumu dalībnieki. Ja? Tā kā tā ēšana būs otrajā plānā. Virtu ir kā tāda vieta, kur notiek sarunas un liela daļa varbūt no auditorijas droši vien tagad arī sēž pie brokstīm, pie pusdienām, pie vakariņām, kur tiek apspriest dienas plāni, ko darīsim, ne, kā gāja vakarā un tā. Tā kā tīri tā komunikācija mums interesē, un mēs viņu gribam parādīt un iedot sabiedrībai. Un tad atklājiet, vai šo rosīšanos virtuvē varēs vērot arī darba procesā? Jā, noteikti. Tātad šis te izstādes cikls, viņš ir sadalīts dažādos darbīgos notikumos, kas notiek dienas gaitā. Visi interesanti un dizaina darboņi tiek aicināti pieteikties speciālā tabulā uz laiku, ko viņi var šim veltīt. Un tātad mēs arī daļu no saviem studiju procesiem iekļausim šajā te izstādes laikā. Tas būs atvērts pasākums no 12. Līdz 7. Man ejam, kurš var nākt skatīties katru dienu, kas šeit notiek, kas rosās un kā top šo te darbu.